Re! Viss ēters ir te! Pieminētais stāsts par to, ka šodien Rīgā ieradies Arestovičs. Kā vērtēt situāciju frontē šobrīd un vai Latvijai jāgatavojas karam? To tiešām jautājām Ukrainas prezidenta biroja vadītāja padomniekam Oleksijam Arestovičam. Tātad viņš ir Rīgā un arī par šīm tēmām, jau pieminētajām, kā arī to, kādēļ viņš Rīgā ieradies. Oleksija Arestovičs iztaujā Ģirds Zvirbuls. Sagat, lūdzu, kāds ir mērķis jūsu vizītē Latvijā un kādu vēstījumu jūs ierodoties vēlties nodot mūsu politiķiem un sabiedrībai? Es esmu neoficiālā vizītē, ne protokola. Biju neoficiāli uzaicināts uz Lietuvu un izmantojot gadījumu ierados arī Latvijā. Man galvenais mērķis šeit ir pateikties Latvijas valdībai un Latvijas tautai par to atbalstu, ko esat izrādījuši Ukrainai. Reizē man šķiet, ka jūs mums esat atdevuši 2/3 sava aizsardzības budžeta. Tas nozīmē tūkstošiem izglābtu dzīvību. Pašreiz vērojot situāciju frontē, gan Ukrainas dienvidos, gan austrumos redzam pretuzbrukumus Ukrainas spēku diezgan veiksmīgus. Vai tas ir pamats optimismam? Jā, ir pamats optimismam. Tās ir likumsakarīgas sekas situācijas attīstībai. Tas nav nejaušs panākums, tas ir sistēmisks panākums. Un turpināsies līdz pilnīgai teritorijas atbrīvošanai. Mums jaunākie aptauju dati rāda, ka 95% iedzīvotāju atbalsta pilnīgu teritorijas atbrīvošanu, ieskaitot Krimu un Donbasu. Un uz to mēs esam koncentrējušies. Kāds atbalsts no Rietumvalstīm Ukrainai šobrīd nepieciešams visvairāk? Trīs lietas – ieroči, ieroči un ieroči. Un, protams, ekonomiskā palīdzība. Ekonomika ir cietusi. Mums 2/3 pieaugušo vismaz vienu reizi ir bijuši spiesti pārcelties. Palīdzība vajadzīga 6 miljoniem bērnu. Vajag arī enerģētisko palīdzību, jo priekšā ir grūta ziema. Bet pamatā ieroči, kas ļautu ātri atbrīvot teritoriju. Jo ātrāk atbrīvosim, jo mazāk bojāgājušie, mazāk poftījumu, mazāk jautājumu. Jauno. Tas jādara, cik ātri vien iespējams. Mēs prasām tempus un nevar dot viņiem laiku sagrupēties. Viņiem gan tas nevisai izdodas, bet tik un tā. Tātad ieroči, ieroči, ieroči. Trīs lietas. Kāds būtu jūsu prognozes laika ziņā? Cik ilgi vēl jāgaida līdz Ukrainas uzvarai? Tas atkarīgs no viena apstākļa – rietumu ieroču piegādes apjomiem. Ja iedos daudz un ātri, mēs atbrīvosim savu teritoriju 4-6 mēnešu laikā. Iedos mazāk, nu tad līdz nākamajam pavasarim vai vasarai. Taču gala rezultāts ir neapšaubāms. Krievija cietīs militāru sakāvi Ukrainā. Garantēti. Nesen jūs publiski izteicāties, ka Latvijai un pārējām Baltijas valstīm arī jāgatavojas karam ar Krieviju. Tas satrauca lielu daļu vietējās sabiedrības. Vai paskaidrosiet, ko ar to domājāt? Es izteicu skaidru domu, ko žurnālisti Virsakhtovs nedaudz samainīja, lai tie savāktu vairāk klikšķus. Tas, ko es teicu, labākais iemesls sagatavoties karam, kaut arī kara iespēja ir pavisam niecīga, jo mēs Krievijas kaujas spējas esam apturējuši uz 10 gadiem, ir dzīvot tā, ka it kā rīt jau sāksies karš. Tas ir tikai sagatavošanās princips, kas nenozīmē, ka rīt jau sāksies karš. Armijai un valdības struktūrām jāgatavojas tā, it kā karš jau sāksies rīt. Militāristiem vienmēr jāgatavojas ļaunākajam variantam, jo, ja tu esi gatavs ļaunākajam, tad esi gatavs visam pārējam. Jūs mēdzat lietot terminu pilnīga Ukrainas uzvara. Ko jūs ar to saprotat? Es ar to saprotu pilnīgu Krievijas spēku sakāvi mūsu teritorijā, robežu atjaunošanu tādā apmērā, kāda tās bija 1991. Gada 24. augustā. Liels paldies jums par sarunu!